Lai gan bezdarbs kopumā samazinās, ilgstošo bezdarbnieku skaits pieauga. Vairāk nekā 100 tūkstoši cilvēku ilgstoši nespēja atrast darbu. Tie ir ļaudis, kuriem bezdarbnieka pabalsts vairs nepienākas, un viņi ir palikuši praktiski bez iztikas līdzekļiem. Vienīgā iespēja noturēties virs ūdens ir 100 latu stipendija. Taču, lai pie tās tiktu, jāgaida garā rindā. Labā ziņa ir tā, ka šai programmai valsts nolēmusi piešķirt papildu finansējumu un īstenos to arī nākamgad. Vairāk stāsta Liene Barisa. Tādu kā Jurijs ir vairāki 10 000. Tā kā jau ilgstoši ir bez darba un savā elektromehāniķa specialitātē atrast pastāvīgu darbu nav varējis, viņš nolēma pieteikties 100 latu stipendijai. Darbs piedāvāts sociālās aprūpes centrā Mežciems, kur viņš veic nelielus remontdarbus. Tas, ka Eiropas Savienība palīdz un nodrošina darbu, ir ļoti labi. Vienīgais uz pusgadu tas ir par maz. Būtu jau labāk, ja būtu ilgāk. Bet tā kolektīvs ir labs un priekšniecības attieksme lieliska. Strādāt var pat ļoti labi. Bez Jurijas sociālās aprūpes centrā ir nodarbināti 12 bezdarbnieki no 100 latu stipendijas programmas, un centra direktors ar viņu darbu ir apmierināts. Lai gan gadījušies arī tādi, kas kā nākuši tā pazuduši, cilvēki lielākoties ir apzinīgi. Tie pienākumi var būt visdažādākie, sākot ar teritoriju uzkopšanas darbiem, arī varbūt virtuvē palīdzot dažādiem vienkāršākiem darbiem, kā arī pie iemītnieku aprūpes. Ņemot vērā gan visu šo finansiālo stāvokli, gan arī to, ka darbinieku skaits ir samazinājies, mums tas neatcerams atspēc. Nodarbinātības valsts aģentūrā vairāk nekā 55 tūkstoši bezdarbnieku vēl gaida, lai iesaistītos šajā programmā. No projekta uzsākšanas dienas pasākumā kopā mēs paspējām iesaistīt 35 tūkstoši bezdarbnieku. Tad mēs redzam, ka tā vēlēšanās iesaistīties pasākumā ir daudz lielāka nekā mūsu iespējas to apmierināt. Lai spētu apmierināt lielo pieprasījumu, valdība nolēmusi šogad programmai piešķirt papildus finansējumu un līdz gada beigām izveidot vēl 20 tūkstošu prakses vietu. Tāpēc Nodarbinātības valsts aģentūra aicina atsaukties pašvaldības, kuras var piedāvāt darba vietas. It īpaši tiek gaidīti piedāvājumi, kur bezdarbniekus varētu sākt nodarbināt jau tuvākajā laikā. Gadā bezdarbnieks 100 latu stipendijas programmā var strādāt 6 mēnešus. Ja darbu arī pēc tam nav izdevies atrast, var pieteikties citiem nodarbinātības pasākumiem, piemēram apmācībām. Liene Barisa, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.